Labsakars, dārgie hokeja draugi, mēs tiekamies nākošajā, jau trešajā mačā Latvijas hokeja izlasē šajā pasaules čempionātā, šoreiz ar līdzvērtīgo pretinieku Vācijas izlasi. Pēc lieliskās pirmās spēles pret Šveici, kurā uzvarējām 5-1, sakoja smags zaudējums 1-6 Zviedrijai. Un šodien vārtos sargās Kristaps Guļļevskis. Lūk, arī redzam viņu mūsu televīzijas ekrānos. Pretinieku vārtos būs Robs Zepps, un ar to arī esam gatavi mačam. Centrā iemetiens, iemetienā zemgs Girgensons. Girgensons zaudē iemetienu Bartam, Kordlers, Vīders. Bija piegūst Daugaviņš, Daugaviņš piespēlē Indrešim, Indrešs uzmet labs Indrešs metiens. Indrešs atspēlē Daugaviņam, diemžēl piespēlē neizdodas. Bartra. Mauers, Ozoliņa spēku paņēmiens pret Maueru, kā redzam ir samainīta pāri, vairs nav pirmajā pārī Pujats, bet gan Kulda, Girgensons. Girgensons piespēli, ai, Hordlers pārtur piespēli, un tagad var sanāk bīstams moments. Latvijas izlases spēlēs mazākumā. 2 minūšu noraidījums Sandim Ozoliņam par bloķēšanu. Nu, bija tur bloķēšana, Sandis ar neko tiesnesim nepārmēs. Bloķēšana bija turklāt acīm redzam. Bārtra Brauns, sprukts, Zemes Girgensons mazākumā, pretuzbrukums, labi uzmet, diemžēl Zepps paspēja savākt riprims, sprukts ir pie tās, varēja būt ļoti bīstams moments. Bērziņš iemetienā, uzvar Kais Hospelts, Hospelts ar ripu, Pujats, Oppenheimers un Gāliņš piespēlē Vasiļevam. Sīļevs nospēlē uzmanīgi, Galviņš piespēlē Bērziņam. Bērziņš uzmet vieglu plaukstu metienu pa vārtiem, gandrīz pārturu piespēlē Zepam uz Enkertu, taču tā tomēr nonāk Nebels. Nebels! Hospelts! Guļļevskis glāba Latvijas izlases vārtus. Galviņš piespēlē atkal Vasiļevam. Vasiļevs dabū rip aizmuguru, taču Latvijas izlases gadījumā tas nav mēs tik slikti. Imitienā Bērziņš. Vasiļevs. Vasiļevs zaudē arī pēc stāsts teica Pujats. Nesavāc to. Kais Hospelts. Galviņš. Oppenheimers. Nebels. Ozoliņš ir atpakaļ laukumā Latvijas izlases pilnā sastāvā, taču pēc inerces turpina uzbrukt Vācija. Guļļevskis savāca arī varbūt nomaiņu vai Girgensons laukumā. Neizdodās uzmest ripa. Ripa joprojām pie zem Girgensona. Šķīliens pa vārtiem Girgensons saglabā ripu. Te jaunu bija jābūt divām minūtēm un ir arī, taču Ozoliņš uzmet un spēlēs Latvijas izlases vairākumā. Denis Strels pār turēšanu ar nūju. Noredzīts uz divām minūtēm. Nu, to viss skatītājs skaidri redzēja. Ja tā nav turēšana ar nūju, tad drušien būtu jāsaka, ka tiesnesis ir akls. Girgensons neizcīna iemetienu. Daugaviņš uzskrien viņam virsū. Rip pie Karsum, kurš ir iekļūst vairākuma maiņā pēc pagājušās spēles katastrofālā vairākuma, kurā tika zaudēt divi vārti. Divi vārti spēlē skaitliskajā vairākumā. Nu, es atvainojos, lai arī Zviedri ļoti spēcīgi komanda un droši vien favorīti. Tās ir par traku. Vēlreiz Mārtiņš Karsums, metiens, vārti! Netipiski vairākumam. Būtībā pēc pretuzbrukuma, taču Latvijas izlasē izdodas būt vārts vairākumā. Precīzi Mārtiņa Karsuma metiens, kuram šajā čempionātā tas ir jau trešais. Vienīgajam no Latvijas izlases trīs rezultātes punkti. Un būs vēl 2 minūtes Latvijas izlasēji. Ja, protams, Vācija neizmantos savas iespējas, taču neizmanto un atkal dosies sēdēt mūsu kapteņš Sands Ozoliņš. Kas šoreiz? Grūdens mugurā? Nu, droši vien, ka bija. Bērziņš iemetienā. Nospēlēts 11,5 minūtes pirmajā periodā. Pujats. Galviņš. Vasiļevs. Garām vārtiem met Bērziņš. Pujats saglabā ripu. Latvijas izlasē pretuzbrukums mazākumā. Raid ripu. To saglabā Galviņš. Pieturam ripu. Ļoti labi pašlaik spēlē Latvijas izlases mazākumā. Galviņš izlemj uzmest. Un ripu pie Zepa. Vēl viens metiens mazākumā. Vācijas izlase nevar lepoties ar ļoti labu vairākumu šajā mačā. Un tagad Bērziņam tā uz noteikumu pārkāpuma robežas un jāaptur Bārtra.
Gāliņš viņu aptur Pujets. Pujets atspēlē Gāliņam, Vasiļevam. Vasiļevs uzmet uz vārtu pusi, tur jau steidz pakaļ ripai Bērziņš. Krišjāns Vērlis pārtver ripu. Piespēlēs Spruktums, Sprukts ar ripu. Ai, Kaisfals Pelciņu atbruņo, un tagad jau steidz pretspūkumā Vācijas izlases Guļļevskis. Kaisfals Pelci izliedzina rezultātu. Pirmie vārti viņam šajā turnīrā, un šoreiz bezspēcīgi bija visi, tais skaitā Kristers Guļļevskis. Rezultāts kļūst 1-1. Jānis Sprukts! Uzreiz pēc iemetiena, uzreiz pēc zaudātiem vārtiem. Jānis Sprukts, kuram šis nav tas veiksmīgākais čempionāts, jo pašlaik Lietuvas koeficients ir -4, ar spēcīgu tālšāvienu augšējā devītniekā izlīdzina rezultātu. Daniels Pieta. Guļļevskis! Gandrīz ielaiž vārds, un puisis mazliet sapriecājās. Šādi vārdsargs nedrīkst stāvēt. Iemetina Bērziņš. Bērziņam neizdodas izcīnīt iemetienu. Guļļevskis piespēlē Sotniekam. Sotnieks atspēlē tukšumam. Šoreiz Pujets atspēlē tukšumam. Bērziņš Pieta. Pieta Pujets par Pietu. Rip pie Bērziņa. Bērziņš jau droši vien ir noguris spēlējot nepārtraukti vai mazākumā. Latvijas izlases 4. Maiņa šoreiz nospēlēja ļoti labi. Un pēc pirmā perioda rezultāts 2-1 Latvijas izlases labā. Pārsvars pašlaik ir gan Vācijai, kuriem ir bijuši vairāk iespējas skaitliskajā vairākumā. Latvijas izlases laukumā līdz pirmo savu 3. Maiņu. Diemžēl neizdodās iegūt iemetienu. Bārtra, Malvers. Sūtnieks precīzi spēlē, atspēlē sev caur bortu, rīskanti, Džēriņš. Džēriņš zaudē ripu, taču beigās un anā pie dārziņa un, diemžēl, aizmuguri. Vāciešiem otrā, Latvijai 4. Maiņa, iemetienā Artūra. Iemetienā Bērziņš, Štāls ar ripu, Štāls atspēlē Kuldam. Kuldam plaukstas metiens neizdodās, Ozoliņš. Pēc spēku paņēmien iegūst ripu. Arī viņš met plaukstas metienu. Diemžēl netiek līdz atkārtotam metienam. Tagad tikai beidzot ieraugam laukumā Daugaviņu, Indrešu un Girgensonu no pirmās maiņas. Arī šoreiz nekā. Nebels! Kulda bloķē metienu. Tālāk jau Guļļevskis. Girgensons neprecīzi piespēle. Ozoliņš savāc ripu. Nē, nesavāc, toties to izdara Kulda. Tālāk jau Daugaviņš. Daugaviņš piespēlē pats sev pret bortu. Piespēlē Indrešim. Indreša metiens tiek bloķēts Daugaviņš. Zeps glābi Vācijas izlases no 3. Vārdu zaudējuma. Kas? Droši vien Latvijas izlases nostādīt labā pārsvarā Zaitenbergs. Pietā Draizētls un Leons Draizētls izlīdzina rezultātu. Kas, protams, ir nepatīkama Latvijas izlasē, taču šīs Vācijas izlases pretzūkums bija nāvējošs. Iemetienā Sprukts. Sprukts to izcīna. Diemžēl no šī izcīnītā iemetiena neko vērtīgi neizdodas iegūt. Elits. Rojuls. Elits. Guļļevskis glābi. Matīs izlasē tad kā panika sākusies. Mīķels Rērliks. Neuzmet Rērliks. Labs, tagad gan bija labs uzmetiens, taču Zebs. Akrānos redzējām Zepu, kurš pašlaik dara visu, lai Vācijas izlasē būtu cerības uz uzvaru. Līdzīgi gan var teikt par Kristaru Guļļevskis, šoreiz ir Zeps atkal glābi. Pēc Pujets metiena un Dārziņa atkārtotā metiena, Imtinā Džēriņš. Vācijas izlases 3. Maiņa mēģina laust spēli. Sotnieks Čīlens rip pie Džēriņa. Džēriņš atspēlē Sotniekam. Pujets. Pujets Čīlien bloķē Mauers, tālāk jau ripu Rīders. Rīders atspēlē Maurem. Maure izgaiņas 11. Guļļevski. Bārtra. Guļļevskis vārtos dara brīnumus. Sotnieks. Sotnieks riskant spēlē un līdz ar to ripu nonāk pie Maura. Vai būs? Sotnieks pēdējā brīdī atņem ripu.
Stāvs piespēlē Džēriņam. Džēriņa uzmetiens, lai komanda var nomainīties, un to komanda varēs izdarīt. Laukumānā Bērziņa virknējums. Bērziņš Karsums. Štāls. Krišjāns Štāls notur ripu zonā. Karsumam neizdodas uzmest, un Latvijas izlases spēlēs skaitliskajā mazākumā. Kas pie šāda spēles ir ļoti slikti, jo Latvijas izlases izskatās zaudējis iniciatīvu. Diemžēl Karsums klupina vācieti. Bija tur klupināšana, protams, vācietis aizlidoja, piemēram, tā kā Karsums būtu viņu nevis klupinājis, bet kājā iešāvis. Un tagad jau Bērziņš izcīna iemetienu mazākumā. Pujets, Vasiļevs. Pamet uz priekšu ripu, Bērziņš dosies pacīnīties. Viņam arī izdodas izcīnīt to. Saglabāt un laba iespēja mazākumā. Diemžēl neizdodas Bērziņam gūt vārts mazākumā. Tagad jau Ozoliņš ar Pujecu strādā aizsardzībā. Ozoliņam neizdodas izmest ripu. Pēc tādas dodas Pujecs. Pujecs veic spēku paņēmienu uz noteikumu pārkāpumu robežas. Un Galviņš steidz atpakaļ. Gudļevskis, sprukts, sprukts pietur ripu, neveiksmīgi, taču to saglabā. Krišjāns Redliks, Kais Kospelts, Millers, Nullers, Girgensons, Oppenheimers, viņa bruņo Galviņš. Tālāk jau Krišjāns Redliks piespēlē noraidījumu izturējušiem Karsumam. Karsumam jau vienu vārdu šajā mačā ir, taču neizdodas tikt uz metienam. Pēdējā perioda minūta un Mārtiņš Karsums. Man jau liekas, ka bija aizmugur, taču tiesneši to nefiksē uzmetienas garām vārtiem. Un Latvijas izlases spēlēs vairāk. Denis Rels par turēšanu ar nūju. O kā. Pēc metiena pieturēja mazliet ar nūju spruktu. Un Latvijas izlasē ir iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā. Kas pie rezultāta 2-2, protams, Latvijas izlase ir ļoti vērtīga. Galviņš! Latvijas izlase spēlē ar četriem uzbrucējiem un vienu aizsargu. Indrešs aizsargu vietā. Sprukts, taču periods ir noslēdzies. Izšķirošais trešais periods iesāksies ar Latvijas izlases vairākumu. Pašlaik gan meitiena vairāk ir bijuši Vācijai. 20 pret Latvijas 14. Girgensons piespēlē Dauguņam, kurš šajā čempionātā neko diži nav parādījis. Pāris labi momenti un tas pa lielam arī viss. Zaidenbergs. Un vairākums ir Latvijai, bet diemžēl uzbruk Vācijas izlase. Karsums! Vai būs otrie vārti vairākumā? Karsums zaudē ripu. Spēku paņēmiens Karsuma izpildījumā. Neviena latvieša nav tur, kur tiek spēlēt ripu. Girgensons neapspēlē Braunu. Pie ripas atkal Denis Zaidenbergs, Gudļevskis. Vienkārši met ripu uz priekšu, lai netiktu piespiesta. Un nebūtu jāveic iemetiens savā izlases aizsardzības zonā. Vēl pusminūtu vairākumā. Daugaviņš piespēlē spruktam. Jau otrā vairākuma maiņa. Sprukts! Viens metiens gandrīz tiek līdz otram, taču ripēk beigās tomēr zlieja pie zepā. Sprukts iemetienā. 13 sekundes vēl vairākumā kaut ko var izveidot. Miks Indrešs ar ripu! Šāviens! Nav! Diemžēl Latvijas izlasē vairākumā šodien neiet. Sprukts. Piespēlēs Mīķelim, varbūt Mīķels var uzskriet. Lielisks metiens, taču šoreiz zepam visu cieņu. Varam redzēt, kā cīnās Browns ar Džeriņu. Sprukts neizcīna iemetienu. Oppenheimers. Oppenheimers raidīja ripu Latvijas izlases aizsardzības zonā. Pie tās jau Pujets. Mīķelis. Mīķels kļūdās piespēlē. Vēlreiz Oppenheimers. Sotnieks. Sprukts. Garām vārtiem. Dārziņu metiens Zeps. Zeps turpina neļaut Latvijas izlasei uzbrukt.
Karsums izcīna atlaiku šo ripu. Bīstams metiens taču garām vārtiem. Mauers. Štāls. Vēlreiz Karsums un atkal garām vārtiem. Štāla metiens bloķēts. Bartra. Kaspar galviņa spēka paņēmienu. Un par to viņš arī saņem 2 minūtes. Pa... Nē, 2 minūtes saņem Juris Štāls. Šeit. Es būtu domājis, ka noraidīs Gunti galviņu par viņu masīvo spēku paņēmienu. Taču nekā. Bīstami! Izdodās noturēt ripu, taču to ir Mauvērs. Pujets iet pretī, neizdodās. Bēziņš kļūdās savā aizvārtē. Ozoliņš raida ripu laukā. Latvijas izlasē iespēja nomainīt savu mazākumu sastāvu. Vasiļevs pietur ripu pāris sekundes pretinieku zonā. Rīders Bartra! Sprukts. Sprukts var... Nu jā, jau pretī ir vācietis, tāpēc sprukts izvēlās labāk neriskēt. Galiņš sprukts pārtver ripu, vēlreiz raida to pār visām zonām. Vēl tikai 26 sekundes mazākumā. Un mačā ir atlikušas tikai 5 minūtes. Bīstams metiens. Zemes Girgensons. Zemes Girgensons ar ripu. Vēlreiz Zemes Girgensons. Diemžēl Girgensonam neizdodās apturēt. Un Kristaps Gudļevskis nāk tālkā. Latvijas izlase jau pilnā sastāvā. Galviņš. Sprukts. Štāls izturējis noraidījumu svaigām kājām. Un neizdodas arī šoreiz gūt vārds. Jau spriedzi sasniedz augstāko punktu. Atlikušas ir tikai 2 minūtes šajā mačā. Pulksnī noteikti satīsimies biežāk, jo rezultāts joprojām ir 2-2. Neizšķir Zemes Girgensons. Labi uzmet. Neizdodas arī šoreiz Denis Zaidenbergs. Pietā. Draizaitls. Zaidenbergs. Draizaitlam bija iespēja izraut uzvaru. Pēdējā perioda, pēdējās minūtes sākumā. Vai tikai minūte atlikusi spēles pamatlaikā? Nu jau es atvainojos 50 sekundes. Zemes Girgensons rāda brīnumus. Un 2 minūtes Latvijas izlasēji. Vairākums pēdējās spēles minūtē. Latvijas izlasēji ir iespējas izraut uzvāro spēles pamatlaikā. Miks Indres! Viens metiens, otrs metiens! Diemžēl, nē. Diemžēl Vācijas izlase vēl turās. Miķelis. Galviņš. Dārziņš. Ripa lido pie Gudļevska vārtiem. Gudļevskis sagaida, līdz to savāc sprukts. Miķels Rēdliks piespēlē Laurim Dārziņam. Lauris Dārziņš tur ripu. Vācijas izlase nevēlas riskēt. Galviņš. Indrašis. Visu vai neko? Mītils! Un 3 sekundes līdz mača pamatlaika beigām. Spēles uzvarētāji neizdevās noskaidrot pamatlaikā. Būs nepieciešams papildu laiks. Latvijas izlase to par laimi varēs uzsākt vairs skaitliskajā vairākumā. Un tā, iemetienā Zemes Girgensons. Spēlēsim 4-3. Pieta gan izcīna iemetienu, Kuldam vajadzētu pasteikties. Kuld to arī dara, Kuld piespēlē Girgensonam. Girgensons mēģina pierādīt savu individuālo meistarību. Plaukts metiens, neizdodas izcīnīt atlēkušo ripu. Ozoliņš. Ozoliņš, vairākums ir beidzies, Zemes Girgensons ar ripu. Ozoliņš labs spēku paņēmis, Kuldas labs spēku paņēmis, varbūt vajadzētu nomaiņu, diemžēl pazaud ar ripu, un tad jau ir bīstam veikt nomaiņu. Gudļevskis glābi, piespēlē Daugaviņam, Daugaviņš ar ripu. Nu, šeit bija jau turēšana, taču droši vien, ka nedos šādus noraidījumus, spēlējot pagarinājumu. Kulda pietur ripu, kamēr partneri nomainās ļoti riskanti, jo vācieši jau viņam ir virsū. Fordlers. Kulda aptur. Daugaviņš nav paspējis nomainīties.
Taču bīstams moments, palai bīstams moments. Tālāk jau Guns Galviņš steidz aizsardzībā, Galviņa apspēlē. Guļļevskim jāglāb, ripa nepaliek pie Guļļevska, tā aizdo garām vārtiem. Sprūkts. Sprūkts pie spēlē Mīķelam. Piespēl pārdara Bārtra, Galviņš atkal pārtura ripu. Sprūkts dodas pretnieku zonā. Pēdējā pusminūte pagarinājumā vai būs bullīš vai arī varbūt vai arī tomēr kādam izdosies izraut uzvaru. Paslaik tuvāk tam ir vācijas bīstams uzbrukums, tas tiek apturēts ar spēku paņēmienu Bārtra. Bārtras uzbrukums arī tiek apturēts. Dārziņš kļūdās, ripa pie Zepa. Zeps neko nespēja izdarīt. Džēriņš kļūdās Bārtrā. 6, 5, Guļļevskis atvair neveiksmīgi. Un varam apsveikt mūs arī ar soda metieniem. Latvija-Vācija uzvarētājs tiks noskaidrots tikai pēc spēles soda metienos. Latvijā tos izpildīs Girgensons, Vasiļevs, Daugaviņš, Indrašs un Dārziņš. Pirmie to arī izpildīs Latvija. Zemes Girgensons pret Bruno Zepu. Zeps meistrīgāks. Ko spēs parādīt Leons Draizaitls. Guļļevskis meistrīgāks. Vasiļevs. Pirmie vārti Latvijas izlasēja pēc spēles soda metienu sērijā Herbertam Vasiļevam. Bārtra. Neapsvēlē Guļļevski. Latvijas izlases pēc diviem metieniem vadībā 1-0. Kaspars Daugaviņš šajā mačā neko diži nav parādījis. Varbūt bulīši. Nē, bulīšos arī nekas dišs. Zeps ir pārāks. Oppenheimers pret Guļļevski. Un Guļļevskis uzvar. Nākošā metiena sērija Latvijas izlases joprojām vadībā. Miks Indrašs šodien labu spēlu. Taču Zeps ir pārāks arī pēc spēles metienā. Rīders pret Guļļevski. Guļļevskis glābi. Tagad izšķirās viss. Ja Dārziņam izdodas gūt vārds, Latvijas izlases tālāk Dārziņš izšķirās par metienu, taču Zeps ir pārāks. Viss atkarīgs no Guļļevska un Mauera. Mauers šodien jau vārds ir gūjis. Un arī tagad gūs tur. Pēc spēles metiena sērija turpinās. Sandis Ozoliņš izpild bulīt. Un viņam neizdodas pārspēt Zepu. Nu jau priekšrok ir Denisam Zaidenbergam, kurš pārstāv Vāciju. Taču viņš kļūdās. Viņš pazaudē ripu. Guntis Galviņš. Latvijas izlases nolēmums sūtīt visus aizsargus. Viņš gūs vārds, taču par vēlu. Dasist nedrīkst. Nebels. Guļļevskis. Džēriņš. Nu, Džēriņ. Vārti. Guntis Džēriņš gūst vārds un Latvijas izlasē izdodas uzvarēt spēli ar Vāciju. Pēc spēles metienos. Sagaidīsim mača trīs labākās. Es atvainojos. Latvijas izlases neuzvar, taču tagad gan var svinēt. Latvijas izlases uzvar. Latvijas izlases uzvar un var priecāties. Vācija sagādāja ļoti sīvu konkurenci, taču pamatīs laukumu nokārtām galvām. Latvijas izlasē pašlaik ir 4 punkti turnīra tabulā. Nē, es atvainojos 5 punkti turnīra tabulā par uzvaru. Un trešā maču zvaigzne Jānis Sprukts, viena vārti. Otrā maču zvaigzne. Mārtiņš Karsums. Arī viena vārta. Un pirmā maču zvaigzne. Kristers Guļļevskis. 93% atvairīto metienu. Skatoties mača labākos momentus, es no jums atvados. Ar jums bija komentētājs Melnais. Tiekamies atkal nākamreiz.